Tātad šānī simtras zīmē, attiecīgi šī zīme arī priekš Saturna nav īpaši labvēlīga, jā, un parasti tiek uzskatīts, ka šie cilvēki arī ļoti tādu stingru raksturu, ļoti stūrgalvīgi pēc dabas, bet neskatoties uz to, viņi ir ļoti labi kalpotāji, darba darītāji, es pat teiktu darbaholiķi, ja? Viņi savu darbu dara ar ļoti lielu atbildību, ja viņi kaut kam pieķerās klāt. Parasti ir domstarpības ar tēvu vai ar priekšniecību, bet, es saku, tas tā nav viennozīmīgi, bet var būt kaut kādas, domstarpības, vairāk tas tā domāts. Protams, ja cilvēks strādā un piedomā pie sevis, tad attiecīgi viņš no šīm domstarpībām var izvairīties. Tad viņi var, piemēram, sirgt ar tādām slimībām kā kuņģa darbības traucējumiem, jā, vai ar sirdslietām kaut kādām. Un, teiksim, arī min tādu lietu, ka cilvēkam var būt arī domstarpības ar savu partneri dzīves laikā. Bet kopumā Saturns lauvas zīmē dod to, ka cilvēkam ir kaut kādas tādas garīgās, teiksim, cilvēks meklē atbildes uz jautājumiem, jā, vai, teiksim, vairāk tā kā pievēršās tādām arī garīgajām lietām, jo šie cilvēki ļoti labi māk kontrolēt savu gribas spēku, strādā pie tā, viņi spēj samierināties ar to, ko viņiem tā kā dzīve, ja? Viņi ar laika gaitā to visu iemācās. Un līdz ar to tie ir labi cilvēki, kas var kalpot vai savai ģimenei, vai sabiedrībai, ja viņš attiecīgi ir kaut kāds, piemēram, reliģiskas organizācijas pārstāvis, jā, tad viņš ļoti daudz laba nesīs tieši tajā vietā, kur viņš tā kā atrodas. Jā, tā kā no vienas puses it kā jā, tā ir nedraudzīga zīme priekš Saturna, bet tāpat laikā te ir ļoti daudz labu īpašību, kas dod šāda veida kombinācija.